es mūrējos. Viņš godīgi savādāk bija iedomājusies. Kurā gada 12. Gadā bija dopinga kontrola atbraukusi no Vācijas. Kungs, kad ienāca šādi tāpat kā tu, tad viņš palika šādi ar muti. Vaļā. Viņš teica, ka 75. Gadā viņiem pēdējo reizi esat redzējis Vācijā šādu manēju. Pirms mūsu ēras. Jā, apmēram. Tā kā neesi pirmā, kas ienāk un skatās, kas tam notiekās. Kas tevi motivē šodien turpināt? Motivē? Pēc operācijām, pēc traumām. Agrāk es teicu tā, ka es lūdu bēžu grūst tad, kad notiek kāds man apsteigts. Bet izskatās, ka tas var arī nenotīt, un tad es nospraudu tādu kā mērķi Rīvā. Es esmu gatava gandrīz. Es jūtu, būs pasaules rekords šodien. Jā, nu no. Lodzi grūšana ir viens no tehniskākajām disciplīnām vieglatlētikā. Protams. Lodzi grūšana ir bišķi mazāk pa sekundi kopējais laiks. Ja? Un tajā nepilnajā sekundē jāizpild visvairāk kustību. Ja? Teiks, nevienā citur ir ieskrējens, ja? Un tas process ir garāks. Lodē te ir 0,8-0,9, ja? Un tajā laikā tev viss tās kustības. Jāparāda visas, ko esi visi, spējīgs. Nu, tas ir tālākais, jā. Ja tā riktīgi ņem pa nopietno, ja, ir bijuši, protams, labāks beigas, ja, jā. Tas priekšsats, ka jūs jau dēls ar tēti, tas traucē jums treniņu procesā vai palīdz, jūs tā kā izaudzinājis, man liekas. Nu, ja tā riktīgi ņem, tad viņš man tā kā ceturtais bērns ir, tas ir, viņš ienācis mūsu ģimenē un mani bērni, teiksim, pieņem Māru, Mārts, maniem bērniem ļoti draudzīgs un kopā mēs esam dažādos pasākumos, tā kā ceturtais dzels man, jā. Bet kā kārtīgi nolamāt arī atļaujoties viņu? Oj, kā neesam plēsušies, jā. Skaties, jā. Arī labā kāja bija tikai šeit. Šinī mažaižā viņš man izskrējis pakaļ, es mūku, cik es tā laidu. Cik viņš varēja paskēt man pakaļ kaut kāds 40 metrus, tad viņš saprata, ka viņš nepanāks mani. Jo es jau biju otrā manējušas pusē jau visu, un tad viņš stāv, nu aktē. Viņš saka, šeit ir vienīgās durs, tad tāpat nāk šito pusi. Cik dienas nostāvējāt? Dienāk. Viņi kārtībā aprunājās pat attālumā. Droši attālumā. Man jau tās ātrās dusmas, jau es tā ilgi netur sevi iekšā. Nu ko, es tev varu piedāvāt tā. Iedomājamies, ka es esmu jaunā audzēkne, un ar ko jā, tu sāki? Jā, ja es jaunā audzēkne, tad mēs liekam sieviešu lodi nost un dienam dodam jauniešu lodi. Labi. 3 kilogrami. Jā, ots silta. Jā, es speciāli sildīju. Visu nākt, lai tā būtu patīk. Baigi modernā lodi tev. Nē, mēs parasti liekam uz tajām sildītājām, lai viņas tomēr ir, jo savādāk augsta lodi, viņa nav pieliek. Visi ir baigi forši. Un, kad vēl nav iesildīta plauksta, neesi izgrūties tā augsta lodi, viņa bojā tomēr visus šos pasākumus. Tas ir atklājums. Nāc uz sektoru. Televīzijā gan jau būs redzējusi, kā lodi grūž, vai nē, vai neskaties, tu tikai tālēkšanu skaties. Skatos okay. Visu, Māri, un īpaši tevi vienmēr sekoja līdzi. Tad tev pamats stāja būs šādi. Nostāsies, jā? Bet pateiksim to, ka es esmu taisījis septiņciņu, jo es esmu grūdas lodi. Nu, tev viss kārtībā. Vienīgi ar pagriezienu gan es nemāku. Jā. Tā kā es neesmu pilnīgi iesācēji, jā, bet mēs gribam parādīt, cik tas tomēr ir grūti pat tam cilvēkam, labi. Kas ir grūdas. Vairāk, jā, vairāk lietas plaukstā, un tad būs vēl mazāk traumatisms. Ot šādi te, jā, kājiņas celīšu uz āru iet. Uz āru abi divi. Au, jā? Jā, iesēžās šitā iekšā. Šitā. Un tad sasvarās uz labo kāju. Kāpēc celītes uzreiz aizgāja? Šitā? Jā, tagad tikai sagriezies, savu. O, ļoti labi. Un tad tikai grūti tagad. Galvenais, lai iebļauties, ar? Ļoti labi. Tu zini, es tev teiktu, ka tu esi ļoti labs skolotājs. Tu strādā, piestrādā pa treneri vai strādā pa treneri? Es esmu sporta skolā pa treneri. To var just. Nu, ko tagad mācīsimies smagāko, jā? Jā. Nepastāsimies. Tā, jā? Mēs varies uz tās labās kājas abām vienādi, jā. Hop. Šitā, jā? Jā. Apmēram, tikai bez dejošanas. Jā.
Tu jau tā arī saucās tā dejošana, nosnegāšana pa gaisu, ja? Tā dar balerīnas. Tev visu laiku jāturās, kad dzīvi kājās. O, to roku kreiso tu brīvi var vēzēt, jā. O. Iesēžamies, dibens zem sevīn. Jā. Jā! Nu, bišķiņ jau ir labāk. Labāk. Šito jau var rādīt, ne? Šito var rādīt. Jā, ļoti labi. Hop! Lodēji svarīgi to, ka tu pieeji emocionāli un tas kliedziens. Tas kliedziens parāda, cik tu daudz spēks atdod. Ā, un tas nāk no sirds, jā. Ja tu pieeji tā vienmuļa uztaisīt, tad nekad nekas nebūs. Tāpēc jāiet iekšā un tad adrenalīns, tad trīc visu un jau griez, un beigās, ka šauj ārā, tad ir tā kā lielgabals šāviens, jā, vispirms lodi izlido un pēc tam atskan troksnes. Labi. Labi. O, iebļauj! Tas bija labs. Šodien notrenējies jau no paša rīta. Tagad mēs esam lovā. Jā, tagad izmasēšos, satiepošos un pulkstens 4 man jābūt cēsīs, jau trenējam iegaidu. Un tad līdz vakarā, līdz pusdesmitiem man ir viss ir zālītē strādā. Līdz pusdesmitiem tu trenē? Jā. Ir ērti? Jā. Varbūt ūdeni atnest? Nē, paldies, viss kārtībā. Sanāk, ka tu strādā vairāk, nekā tu pats trenējies. tā laikam sanāk. Statistiski izskatās, ka tu esi, ka vieglatlētika ir tās hobijs, jo tu pelni pats sev un strādā un trenējies. Nu, tu lielam, lai grūstu, tu arī kaut kas jādara. Mājās sēžot vai, teiksim, starp treniņiem un gaidīt kaut kādu dāvanu, tas vēl iespējams. Bet tev nav atbalsta no valsts, no federācijas, no tu pats savienības? Nē, no 12. Gada es jau nav. Vai tu atceries stāstu par savu pirmo tetovējumu, jo es to ļoti labi atceros? Cik es atceros, tetovētājs bija galīgi kreisais. Tas bija vairāk kā bet skaidrs. Mēs ļoti ilgi izvēlējāmies, es atceros, jā. Ka tu atnāci, ir tur bija pārliecināti, ka tev vajag tetovējumu. Un mēs abi bijām pārliecināti, ka es protu runāt angliski un ka es spēšu sarunāt meisteri. Ko tev tetovējumi nozīmē šodien? Nu, daudz ko. Nu, teiksim, tāds spilgts mūsu sprinterīts Alis Arājs, jā. Uztaisīt tetovējumu, tad mēs pielāgojamies kā brāļi, uztaisījām šādu. Tad mēs esam latviešu atpazīšanas zīme, mēs esam ražot Latvijā, tā ir dzimšanas gads datums, Latvijas kontora karte, jā. Tad nākošais, kas te ir olimpiskais zvērsts, kas vienmēr cīnos godīgi, jā. Lodz Grūdējs, tas mēs 15 gados, slaids 75 kg. Es gribēju pateikt, es šodien. Jā, tad tās olimpiskie riņķi, kur ir tās vietas olimpiādes, kuras bijis. Jā, vai pagad, cik tu vietas ir atstāts vēl Rio? Viena vieta, viņai viena vieta ir. Kas to lai zina? Es gribu vinnēt visu vienmēr, ja nesanāk, es saku vēlreiz, tā ir cita lieta, bet es vienmēr gribu uzvarēt, vienmēr tiecos, vienmēr treniņos pēc labākā tiecos, kas ir, davai caur čeres ņemagu, kā saka, jā, caur nevaru vienmēr. Bet kāpēc tu nesaki tad, ka uz olimpiādu tu gribi aizbraukt, nevis uzvarēt? Tāds man bija nostādījums, ar tādu ir vieglāk dzīvot. Ja tev tas ir, nav psiholoģiskais sloks. Ja tu iesi to, jau man jāuzvar, man jāuzvar, man jāuzvar, man jāuzvar, man jāuzvar, tā atrovē vēl salūzīs. Ja tu iesi brīvāku prāti, ir vieglāk to visu kontrolēt. Vau!